Par festivāliem dažādiem runājot. Nākamā nedēļa būs laiks kādam no tiem, proti starptautiskajiem operetes festivālam, jo piektajam. To atklās Ikšķils Tautas namā un jau šo svētdien tas notiks izskanot talentīgo jauno mūziķu koncertam Vivat. Savukārt, nākam piektdien 11. augustā Ikšķils estrādē būs festivāla galā koncerts, piedaloties solistiem gan no Kīvas un Kaunas, gan arī mūsu operetes teātra. Vairāk pastāstīs festivāla mākslinieckā vadītāja Agija Ozoliņa-Kozlovska un pie mums studijā viesos arī mūziķi Edita Štrausa un Jānis Pasters. Jā, labrīt! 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 Visiem. Prieks jūs redzēt! Labrīt. Par festivālu kopumā, ja mēs runājam, Agija, cik tas būtu tāds apjomīgs šogad, ja mēs to vērtējam vispār uz operetes kā žanra Latvijas notikumiem gada griezumā? Tāds picīti tāda sanāk. Nu, faktiski tas ir tāds vienīgais Latvijā tāds festivāls, ja, un teiksim vienīgais pasākums, vienīgās norises, kur tik koncentrētā veidā var redzēt, dzirdēt to, kas tad ir operete un kā skan un kā izskatās operete. Šīs idejas tāda uzturēšana arī kuplināšana, cik viegli tas nākas? Cik viegli? Grūti. Vai izaicinājumiem bagāti? Jūs esat, es saprotu, galvenais vilcējspēks, cik jums ir atbalsta plecu, vai ko jūs plecu, kur paraudāt, es nezinu, vai plecu, kas atbalsta. Nu, ko nu par to runāt, bet īstenībā man ir brīnišķīgi kolēģi, un, protams, ka kopā ar kolēģiem mēs visu to veidojam, un būs skaistas, piesātinātas, emocionāli piesātinātas un pacilājošas trīs bagātas dienas. Žanriski bagātas arī. Tad trīs dienas vienu mēs runājam būs svētdienā atklāšana, jā? Jā, svētdien 6. Augustā, kur man jāsaka, ka lūdzu uzmanību, jo norises vieta ir mainīta. Bija paredzēts Ikšķils Luteraņu baznīcā, bet diemžēl tehniski iemesli dēļ koncerts notiks tāpat pulkstens 6. Bet Ikšķils Tautas namā. Pēc tam tad galā koncerts, ko mēs pieminējam, un pa vidu tas jā, pa vidu tātad 9. augustā trešdien būs džeza koncerts. Būs pulkstens 6. Ikšķils Tautas namā garšu meistarklase, būs Mozeles vīni un būs brīnišķīgs koncerts. Visi šie džeza mūziķi, gan jau viņi paši pastāstīs, ir vienkārši lieliski un tās sajūtas man pirmo reizi viņus dzirdot, kāpēc es arī uzaicināju uz festivālu, bija, ka man ārkārtīgi patika vienkārši un tas bija tik silti un tik pilns ar mīlestību un tik skaistas melodijas un tādu aizrautību viņi to visu dara. Kā piedalīties operetes festivālā? Ļoti interesantas sajūtas, atbildība, jo vispār tas notiks pirmo reizi. Tāpēc, bet, protams, liels prieks tiešām. Jums tagad pašiem jāpastāst vairāk par sevi, cik jūs esat lieliski. Ja? Jā. Tāpēc jau aizsāk. Apmēram tā iznāk. Cik jūs vispār tu kopumā plašs pulciņš sanāk? Jā, nu vispār man ir grūti atcerēties, man liekas, 5 vai 6. Kontrabass Pēteris Liepiņš, bundzinieks Rihards Jekuško, šis lieliskais ģitārists Jānis Pasters, pianists Matīs Žilinskis un saksofonists Artūrs Sebris. Jā, es pastāstīšu nedaudz vairāk par koncertu. Mēs spēlēsim Ģederta Ramana, Uldis Tabulnieka, Gunāra Rozenberga kompozīcijas nedaudz džezīgākā skanējumā. Un varu pačkastēt, ka arī izskanēs Arvīda Žilinska operetes tēma. Un tas būs ļoti īpaši, jo mūsu pianists Matīs Žilinskis ir viņa mazmazdēls. Nu, ko tas noteikti būs ļoti, ļoti skaisti, emocionāli un pacilājuši, bet mēs vēl mazliet par galā koncertu tādas būtiskākos akcents jau minējām. Būs arī solisti no Kīvas un no Kaunas. Mazliet paraksturojiet būtu viņus. Vispirms mēs visus gaidām jau pulkstens 17. Uz Miro restorānu muzikālo kafēnīcu, kur muzicēs Adams Vaicis un Markus Rutentāls. Jā, un pulkstens 7. Pulkstens 19. Sāksies galā koncerts bez jau pieminētajiem Lietuvas Kaunas muzikālā teātra un
Ukrainas solisti, kas jau viesojās vairāk kārt Latvijā un ir ļoti gaidīti šeit un faktiski tādi publikas mīluļi visur, kur viņi brauc, piedalīsies arī mūsu Sonora Vaice brīnišķīgā un Anta Jankovska. Un atkal jāsaka uzmanību, nu dzīve ievieš savas korekcijas, būs Anastasija Dolgoņenko. Laura Pūrena, diemžēl. Nebūs. Viņas vietā būs Anastasija. Un Kārlis Rūtentāls tenors, Dainis Skutelis tenors, Nauris Indzeris baritons. Labākie no labākajiem. Sāks ļoti garš sanāks. Jā. Tas ir prieks to tiešām dzirdēt. Nu ko, es saprotu, ka tiešām arī tas vēl iesniegsies rudenī, pēc tam 10 gadi tomēr arī. 10 gadi sāks ar šo. Jā. Sākas, jā, tāds ievada notikums, bet mēs esam ievadījuši nedaudz tekstā festivālu. Tagad, es domāju, mūzikā arī piešķelsim akcentiņu džeziskas notas, jā. Šim rītā. Jā, lūdzu. Vai sirds zem Rīgas, vai dzenis sit, bet tas nav dzenis. Bet sniegpulkstenis, jā, sniegpulkstenītis, tava sirds, tā tava baltā zvana sirds. Dim, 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 kur tu to ņēmi? Dim, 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 sniegpulksteni. Dim, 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 to tīro sirdi. Pastāsti man sirdi to, jā, gan, pastāsti man sirdi to. Sniegpulkstenis jau projām zied, jau prom sensenis ir. Sniegpulkstenis, jā, sniegpulkstenītis, tava sirds, tā tava baltā zvana sirds. Dim, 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 kur tu to ņēmi? Dim, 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 sniegpulksteni. Dim, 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 to tīro sirdi. Pastāsti man, pastāsti man. Pastāsti man, to.